Re, viss ēters ir te! Bet ziņu noslēgumā kāda lieliska ziņa par sasniegumiem, kurus sniedz zināšanas. Latvijā informātikas programmēšanas olimpiādes notiek jau 35 gadus kopš pagājušā gadsimta 80. Gadiem. Taču šogad aizvadītā olimpiāda ir īpaša. Pirmo reizi šajā jauno programmētāju sacensībās zelta medaļa izcīnījusi meitene. Stāsta Ģirds Zvirbulis. 35. Latvijas informatikas olimpiāda februāra nogalē norisinājās Rēzeknes tehnoloģija akadēmijā. Tajā divās vecuma grupās cīnījās 65 skolēni. 8. Līdz 10. Klašu grupā zelta medaļu izcīnīja Rīgas valsts pirmās ģimnāzijas skolniece Ramona Poreitere. Šī bija mana pirmā fināla kārta, kurā es esmu piedalījusies. Pagājušajā gadā nenotika, jo bija vīrus, bet aizpagājušajā gadā abus gadus es gandrīz tiku finālā, es paliku novada kārtā un netiku uz finālu, tā kā tas arī bija, es jau biju ļoti priecīgi, ka es beidzot pēc, varētu teikt, divu gadu lāsta tiku uz finālu. Un uzreiz tā finālā uzreizīja zelta. Jā, tā kā laba debi. To, ka viņa ir pirmā meitene, kas jauno programmētāju olimpiādē ieguvusi zelta medaļu, Ramona uzzināja tikai vēlāk, un šo faktu uztver filozofiskā mierā. Agrāk vēlāk, jo tam tāpat bija jānoteikt, tā kā gods būt. Programmēšanas skolotājs Raivis Ieviņš lēš, vidusskolās un augstskolās programmēšanas grupās 90% audzēkņi ir puiši. Bet ar laiku dzimumu sadalījums varētu izlīdzināties. Kaut kā nav populāra tā lieta meiteņu auditorijā un gribas, lai tas stereotips mazinās. Un es ceru, ka Ramons labais rezultāts arī citām meitenēm dos sajūtu, ka tas nav nekas īpašs un ka tas ir normāli. Jaunāko bērnu grupā tur ir daudz vairāk meiteņu. Citreiz ir pat grupas, kur ir 50-50. Kad tie bērni izaugs, tad arī būs viss kārtībā. Ir, ka atšķirās dažādiem programmētājiem rokas, un tā ir taisnība, ka pēc koda var atpazīt, kurš ir to rakstījis, un tiešām viegli var atrast arī tādā veidā plaģiātu. Bet meitenes no puišiem, meiteņu kods no puišu kodu neatšķiras. Ne. Ramona pati par dzimumu lomām un stereotipiem īpaši neuztraucas. Viņa mierīgi gatavojas nākamajiem izaicinājumiem – Eiropas meiteņu olimpiādai informātikā, kā arī Baltijas informātikas olimpiādai. Vai programmēšana būs viņas nākotnes profesija, to meitene vēl nav izlēmusi. Man interesē kriptogrāfija, fizika, arī citas eksaktās nozeres. Es domāju, tā kā molekulāra fizika vai molekulāra ķīmija ļoti aizraujoši arī tagad daudz attīstās. Tā kā iespējas ir visādas, vēl tikai jāizdomā. Ramona ar labiem panākumiem startējusi arī fizikas, matemātikas, ķīmijas, lingvistikas un pat astronomijas olimpiādēs. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.